Re, viss ēters ir te! Un šīs vēlēšanas, tāpat kā citas vēlēšanas, tā ir iespēja ietekmēt pilsētas dzīvi, atbalstīt sev tīkamos politiķus un galu galā tas ir pilsoņu pienākums. To mums sacīja vēlētāji, kuri šodien devās balsot Rīgas domas ārkārtas vēlēšanās. Un lūk, īss ieskats vēlētāja teiktajā. Kāpēc jāiet balsot? Ko jūs citiem varētu ieteikt? Tas ir goda pienākums katru pilsoņu. Cik mums vispār ir iespēja veikt kādu izvēli? Ļoti nedaudz savā mājā uzkopt ja, vai savu pagalmu, bet es nezinu, man liekas, nav tādi jautājumi. Kaut arī ļoti, ļoti grūti saprast un izšķirties un izvērtēt, jo mēs nezinām, kas būs. Vienmēr tomēr nu, to zīmi iemet un domā, nu, ai, palīdz Dievs, kaut viss izdotos. Tā, tāpēc jāiet balsot. Tāpēc, ka jābalso. Jā. Mums vajag jaunu. Ja kaut ko grib mainīt, tad pašiem ir jābalso. Nu jābūt atbildīgam par savu pilsētu, tāpēc ir jābalso. Citādāk viss būs slikti. Jāiet balsot tādēļ, lai cilvēkiem uzlabot dzīves apstākļus. Es noteikti ieteiktu balsot, tāpēc ka ir jāizdara izvēle par to. Savādāk mēs vienmēr pēc tam paši sūdzamies, tā kā kāpēc Rīgā viss ir slikti vai valstī viss ir slikti. Bet paši neaiziet nemaz nobalsot, nu tad ko var sūdzēties? Noteikti, lai pēc tam nesūkstītos, ka kāds kaut kur ir vainīgs, jo mēs jau paši būsim vainīgi, jo neesam atnākuši un neesam novēlējuši, izvēlējušies to, ko mēs gribētu redzēt. Pēc tam jau viss ir gudri teikt, viss ir slikti. Nu, es uzskatu, tas ir ļoti svarīgi, jo tā ir, mums ir nākotnē jāievēl. Un... Jā, man kā jaunietim tā ir atbildība, kas piedalās savās valsts vēlēšanās. Mums tomēr vajag piedalīties. Jā, kas notiek Rīgā, tagad nav saprotams. Es gribu, lai mēs dzīvotu labāk un priecīgāk. Paši izlemsim savu nākotni. Līdz šim, kas ir bijis, manuprāt, nav īpaši apmierinājis man, tāpēc jāiet jādara kaut kas. Sūdzās par kaut ko, bet paši neesam izvēlējušies. Nu, man liekas, tas mums katram jādara. Mēs tomēr kaut kā pieņemam to lēmumu un tālāk arī skatāmies, kāds būs seks. Tas ir pilsoņu pienākums. Galu galā, ja mēs neviens neiesim, tad jau arī nekas nemainīsies.